No tālūk, sēlijas nometne var sākties. Džeki visi gatavi ir. Izbaudīt labumus mūsu. Prāviens jau uzreiz, jau pirmais šķērslis, šie kučari jau liena apakšā. Atlīd ar visu somu aizbrauc. Maleči, baigie maleči. Vajag sportot vingrot. Takas sākuma, maldīgais sākums pa pļautā, lai neviens nezinu, kur mēs paslēpāmies. Un tā. Mārim ir pieredze, viņš neiesaistās. Nā, kas vienkārši iepīst brēmis kaut kā. Nu, es arī tikko iedomāju, vienkārši nogļučīju un tu piespiedi. Jo man ir brēmis salmiem patāls visīgi aug. Ā, nu, un... Varbūt, ka es vienkārši kaut ko tur... Jā. Tā viņš tevi mieridu. Nu, es domāju, ka tas ir reālākais izsviedrojums. Paldies, ka sapiedrīt. Nu jā? Pats tā ir, jā. Es tieši tāpat padomāju. Pārreizi jābrauc apkārt. Likās, ka šī mūsu pietiks. Bē, bet nu labi, bet arī beigās, tu redzi, viņš uzkārās un... Šis atsāk patika, jā? Šis? Labi. Kaut kas jau kaut kas uz enduru bišķi, ne? Bišķiņ ir, jā. Nav MotoGP. Kaut kas mados neesbrauc, tik labi.
Tu vēl mēģināsi? Pirmo reizi, es nezinu, esmu reizes mēģinājis... Tālums ir ļoti pieklājīgs priekš slīpuma. Nu, viņš ir tizlis. Priekš slīpuma vēl. Nu, jā, jā, viņš ir tāds, ka tur nepietiek tā uzraud. Viņš... To ir. Nu, viņš ir forši, šitas ir ņemam. Šito vajag apgūt. Bļēt, neuzfilmēju. Jāp, tvoj maķin! Ļoti labi, ne? Uz apakšu, uz apakšu! Ļoti labi! Talvim nav miera. Es laikam vēl mēģinās. Tu neredzēji? Nē, es neredzēju. Tā vieta, kur sliedas vilcienam jāpumpē, ja nelēc. Tu ir sliedas, bet... Šeit laikam? Šeit? Laikam jā. Kurš, kurš nelec, tas ir pešās beigās. Brauc, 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 brauc! Es tev ko nenoskipu. Brauc, tur maisies, tur reku. Šāviens kam? Uj! Saknes uzbrūk! Tā Māris būs satrenējies, parādīs klāts. Ovā! Tas jau skaitās! Suji, sajūks ar slīd uzreiz, zika. Skatīties, citu mokši daudz patīk. Tu jā? Tu to nomīt, ja tu pārnes. Jā, nu nav obligāti jābrauc pāri, var jau apkārt. Jā, jā. Nu jā. Opā, ļoti labi! Nu, skaties! Uzķer ritmu, ne? Kārtīgi tagad var iedot. Nu, vismaz. Nu. Nu, re. Te jau, ka pamēģina, zin kā. Nu, vienreiz pamēģina, otrreiz jābūt. Nu, es priekšu jābūt. Tā jās jāsāk. Tā jā. Tā ir atklājums. Nu tā ir motivācija, to es saprotu. Tup un turies. Nu, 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 nu! Nu normāli, es kājām palikt, tad izkārtībā. Nu saņemās, Džeki, nu. Pārreizi, kalves, tu ir tās parādīs, ka nevajag gaidīt. Oj.
Nu re, na īzi! Nu, ar inerciju, ar inerciju. Kalas sūdas kaut kādas taisa. Kalvi vienkārši. Jā, maisa! Paņem visus viņus tur notīri nost. Man arī nepatika. Kur no gumijas lec ārā, kur turās pie varjā. Let me tell you something! Tu es šito neesmu redzējis. Uztini salmus sev tur. Nu jā. Nu, tas te kalvis. Pat neceļot priekšu, vienkārši bams un viss. Es negribu. Es jau tagad jau pie ekstrām esmu jau pieredzis. Es viņas izmantoju un man viss pārējais liekas, ka nevajag. Man amīšas, ka raču uzčiņīja. Ielika atspiri vienu mīkstāku. Uz tavu svaru droši vien. Nu vienkārši ielika mīkstāku, lai nav tas pirmais sitiens, brēt, vienkārši. Eļi beigās nelainos. Nē, es uztaisīju apkopu un ielika citu mīkstāku atspiri. Vienkārši uz buiduju un... Priekšā, jā? Jā, un vienkārši visi šancē. Viņam no sava iža kaut kāda paņēma. Nu kaut, viņš teica, no Kawasaki laikam kaut kāda iebāze tur. Tak pohuj, vienkārši mīkstāk. Viņš pamērīja, ka ir tinums mazāks un iemet iekšā. Un bija gošai kaut kāds 4, 4, 4, 6, ielika 4, 2. Un zai bīs? Nu, pieņemsim, jā. Te briesmonis ir noticis. Kaut kur viņš tur? Stāvēt! Te no iepriekšējās reizes kāds viņu te
paķēris līdzi ir. Viņš tu nebija tāds. Bet nu jā, nu tā ir, bet nu kaut kāds savs pieturiens te ir. Gandrīz nogāju lejā. Es tā arī nesapratu, kāpēc. Mazais kikerīt, zini, ķipa tāds. Man liekas, tu varētu aptrāt. Nu skaties, tagad viņš... Pat tu vienkārši svaru pārcelu un atlaid sajūgu, un tu ķipa... Jā, es mēģinu, es mājā vienkārši pie garažas pielikt līniju, es gribu šitien trapīt. Un tad pisos, kamēr trapīt. Ā, nu. Trapi augstāk, nu, lai visu laiku to apmēram es... Noslīdēs un tajā pašā vietā. Nu tā, jā, nu piekrītu, ka vienkārši tev jau pa metru, jau pirms metra jau jāsaprot, ka tu vot tur trāpīsi, un tad tu ķipa trenē. Jā, ja tu trāpī pa vidu, tad tev vienkārši apstādinās zem, protams, tu esi uz mutis, un ja pāri, nu pāri. Es man ķipa, pēc teorijas ir jābūt viena trešdaļa no augšējās daļas. Man liekas, ka es viņu tā kā pauzu. Ķipa tev jau 45 grādos. Nu jā, nu tu viņu tur... Nu labi, braucam tālāk, jā? Jā. Kas tas zarēns priekšā būs, vai? Nē, nebūs zaru vairs. Diemžēl. Iepriekš, tā kā mēs tur startējām, vēl pa ceļu braucām. Labi, ka brillas bija tāda zīle vienkārši. Būtu labi, ceļu bija akmeņi normāli. Nu jā, tā nebija zīle. Uzreiz tāds skrīt. Jā, labi, ka brillas. Tāds caurums uzreiz, ne? Opa!
tā līdz augšai! Ārai, arī augšā. Ļoti labi. Pamazām, pamazām. Triku meistars! Sarausti, vajadzēja atrast bišiņu. Divreiz parāvu un pazuda tā visa štēle. Vai ne? Jābrauc ir un te sākās kaut kāda gaļa. Bet lāpas sakrituši vispār neko nevar saprast. Nevajag tur līst, vajag dabūt pa mālu. Nu pofik, lai tā pakaļa te slīd lejā, dzirdi? Galvenais priekšu... Galvenais, lai...
Lai slīd! Mēs tā zinām! Es noskatījos stākmeni, bet domāju... Mēs tā zinām! Pa turien to! Nu nekas nākamreiz būs vieglā! Uzreiz tur tā čuk! Ot šmurgulis, ne? Zem riepā palīd apakšā. Aiziet! Nu, ot vajadzēja tev to pēdējo, nu? Čučam, čučam, pirīt pusdienā mēs čučam. Nā, tev? Kas ir spēki beidzās? Lāpi iezam lāpām, vienā mikliku mēs pa lāpām braucām, brauc, nedod Dievs priekšu. Tad tās lāpas vispār, tu jūti, kā tas mucis vienkārši kaut kur slīd prom. Jā. Es vienreiz jau nopļāvos, tur lai jau brauc. Tas mīļš, ka tā lapā vēl rāti, jau mums vienkārši. Kā reiz līdz pusdienām izvilka. Tā ki čītošana! Nu jā, vai ne?
koku nav tā kukuļa. Nu jā, es zinu tas pirmais, jo nezinu, kā viņš tev aizies. Bet nu jā, jāmāk arī šeit tikt lejā. Nu, es tā tagad skatos, es tā patos uz punktam, okei. Okay. Nu jā, vai ne? Es jau vienkārši esmu jau mēģinājis un es zināju, ka var, ka drīkst. Nu jā, šitas jau tagad visiem vieglas ir, tur viens ir foršāks. Tūlīt viņi aizbrauks, aiziesim, nu pie viņiem tur tuvāk. Nu, bet motis palika, tas labs. Es domāju, ka šī ir pāri, bet lai zaipīs aizpār. Jā. Viss tur varētu tā kā pārlikt. Bet viņš te tāds, jā, labi iet augšā. Galvenais. Tu bišķiņi paskatījies un tad arī nometi. Jā. Nē, prikiņ kaut kāds paštaisītais sēņu nazis. Tu tiks augšā? Nu lai nav jāzāģē, zini kā. Un šeit leja. Nu jau. Tu tikai parādījās mots. Nu, te arī gribas bišķiņ kaut kādu, nu, taciņu iemīt, zin kā, augšā lejā. Te forša vieta. Agrāk likās stipri grūtāk, tagad jau. Viņš ir priekšroku iedeva. Viņš jau nav redzams, viņš aiz koka slēpjās. Jā, sabijās. Viens bulis, otrs bulis. Sabijās. Davi kaut ko tur pa daudz gāzē. Bet vai tas bija pirmais un sajūgs bija nospiest? Nē, te vienkārši vajag ielikt ātrumā un pagriezt. Te vairs nevajag slidināt. Nu jā, vienreiz jāpamēģina, jāpaskatās, otrreiz jau. Tik galā ir nozāģēt dūmi, pakaļ dūmi, tā kā uzlēt, apsēžot un bļēt. Jā. Tā, tu redzēji tās sliedes, kuras bija tās labs. Un pasties tika. Lajā, ne? Nevajag, es tevi palīdzēšu. Sajūdziņa beigās tomēr pietrūka bišķi. Jā! Daudz ne, bet... Nē, paņem. Ā, tev bāka? Es domāju, kaut ko. Tad būtu sākuši sajūgt. Jā. Perfekt, paldies. Nu, pa 7% jau esi. Normāli. Tā jā, nu! Opa! Nu! Vecmeistars! Ir labi, vai ne?
kārtīgi silta rudens diena. Arī, reku, uzlika virsi. Jā. Vajadzēja līdz galam, vajadzēja to vīliju uztaisīt augšā, tuķi pūs kantas nometi un uzkāries. Vajadzēja paturpināt. Ja arī nebūs šitai? Nu, būtu labi. Nemet. Te ir tas pats galvenais, līdz galam to. Bija jau apigēna, vienkārši pašā galā nometi un tev mocis ķipa nedabūja līdz galam uzbraukt. Netakšu. Tam par nedosim. Nebūs. Tu jau varēji redzēt, ka tu gribi viņu stumt un renest un vilkt. Nu nē, šitas jau neiet augšā. Nu jā. Ja es vēl bišķiņ kādu paņemšu kadru mošku. No tu labi iegāja, no! Wow! Nu jau. Jā! Nu tu kaut kāds galīgi kosmonauts esi. Bļaļ, Aigars saka, dod gāzi vairāk. Jā, tev mocis, bļaļ, jau krīt un vienkārši iedod vēl viņam šādiņu. Tas bija neuzsvitiņam visu? Nē, viss bija perfekti. Perfekti bez incidentiem. Nu, kaut kas droši vien priekšā tur nolūza, bet jāskatās. Viņš tev, es sēžot vispār domāju, ka es karaču mugurkaulu iedzīšu sev galvā. Man tur tā ieš, viņš tādu iesēdienu tur uztaisīja. Tur kaut kā baigi hītra jāiet. Hū, viņi zina. Nu jā, pamēģina. Nē. Es jau tā kā vairāk arī tēmēju, lai nav tik liela bedra, bet tur tā patās ir ļoti. Nu, grūti, ko es varu pateikt? Nekrītām. Ļoti. Nu, tur viņš tāds kritiens, nu jau kritiens. O, ko labi! Iestādīja kārtīgi! Viņam jābrauc palīdzēt, zin kā. Bet nobijos bišķiņ. Ha, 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 ha